Re, viss ēters ir te! Maksāt lielākus rēķinus par apkuri vai atteikties no karstā ūdens. Šādu izvēlu pašvaldība vēlas piedāvāt rēzekniešiem. Līdz šim Rēzeknē apkuras tarifs bija viens no zemākajiem valstī, tagad būs viens no augstākajiem. Noslēdzoties izdevīgajam līgumam, kas ļāva Rēzeknē saglabāt īpaši zemu siltuma tarifu, augstās dabasgāzes cenas ietekmi no māja izjutīs arī šajā pilsētā. 80% no nepieciešamā siltuma Rēzeknē iegūst kurinot tieši dabasgāzi. Taču straujo kurināmā cenu kāpumu rēzeknieši savos apkuras rēķinos vēl nemanīja. Nākammēnes tas mainīsies. Mēs noslēdzam līgumu ar Latvijas gāzi par dabasgāzes piegādi tagad jaunā periodā. Un tā cena ir 10 reizes lielāka nekā mēs līdz šim izmantojam dabasgāzi. Pēc šī iepirkuma aprēķināts, ka siltumtarifs no šobrīd esošajiem 30 eiro par megavatstundu pieaugs līdz 198 eiro par megavatstundu. Rēzeknes domāja tapis piedāvājums, kā no šī kāpuma vismaz īslaicīgi izvairīties. Atslēgt apkuri uz vasaras periodu lielākajā daļā pilsētas. Tāda veida mēs varam piedāvāt tarifu 96. Arī tas ir aprēķināts pēc mūsu uzdevuma. Uzņēmums to izdarījis, un mēs uzstājīgi, ka teikt, prasījām viņus tomēr arī iesniegt otru tarifu, nu, kā vienu no variantiem. Es domāju, ka regulātoram jābūt elastīgam. Mēs esam šodien saņēmuši jaunu iesniegumu. Kolēģi tagad skatās, es vēl nemācēšu dokumentēt, pēc kādas pieejas tas ir aprēķināts. Komersants pats aprēķina tarifu, to publicē, un regulātors 21 dienas laikā izskata, vai aprēķins ir pareizs. Atslēdzot apkuri, iedzīvotājiem jāatsakās no karstā ūdens. Dome aicina iedzīvotājus savu viedokli paust aptaujā. RTV uzrunāto rēzekniešu domas dalās. Labāk maksāt vairāk. Vairāk maksāt. Ūdens karstais. Nepieciešams. Nepieciešams, jā. Nā, kā bez siltā ūdens iztikt? Mazgāties tak vajag. Es ar mieru būtu atteikties no karsts ūdens, no apkuras. Es neesmu gatava tik maksāt tik daudz. Man nav tādas iespējas vienkārši. Nezinu. Ļoti žēl, ka mūsu pilsēta nezināja, kā to izdomāt, kā to kaut ko samazināt. Rēzeknes domas priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs skaidro, ka sagaida palīdzību arī no valsts. Būtu jāturpina atbalsta mehānismi, ko janvārī ieviesa uz 4 mēnešu ilgu periodu. Ekonomikas ministrijā atbild, ka tas nav plānots, jo apkuras sezona aprīlī beidzas. Rīkoties līdzīgi kā Daugavpils šeit neredz jēgu. Piemēram, izsludināt vietējā mēroga energoresursu krīzi, vai tas jums būtu saistoši? Un kas tālāk? Kas tālāk? Nu, izsludināsim krīzi, lai gāze būs lētākā. Vienlaikus Rēzeknē cer, ka situācija kļūs labāka pēc jaunā gada, kad darboties jāsāk jaunajai šķeldes katlumājai, ko pēc lieldienām sāks būvēt privāts siltuma piegādātājs. Tā būs pirmā Rēzeknes siltumtīklu sadarbība ar komersantu siltumapgādes nodrošināšanai, un tādējādi atkarība no dabasgāzes pilsētā samazināsies līdz 50%. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.